Čau, Līva. Man savs Dainis. Tevi savs Līva. Kā tev iet? X-faktors, tu otro reizi nāc, vai ne? Jā, šī ir otrā sezona. Tāda sajūta bija, ka vēlreiz jāiet, jāmēģina, jo man tika piedāvāts spēlēt grupā, dueta, bet mēs tomēr nevienojāmies. Un man tāda sajūta ir, ka jāmēģina vēlreiz un jāpierāda, kas var arī būt gan laba solo mākslinieca. Bet tev tagad ir pieredze, vēl pirmais sezonas, otrā sezona. Tās bailes, stresiņš, viņš ir tāds pats, vai tu jau tā kā zini pārbaudīt lietas, te nāku vēlreiz vai tomēr? Jā, tagad ir daudz mierīgāk. Man arī mazs bērns bija mājās pirms gada, viņam bija tikai 4 mēneši. Mm-hmm. Man bija vislielākais tā kā, tas satraukums par to, kā viņam iet, vai viss viņam ir labi, vai viņš ir paēdis, pagulējis un vispār vai viņš neraud. Kāda dziedāšana, vai ne? Jā. Tā kā, bet šogad ir jau viņš ir paaudzies, un tagad vismaz tas ir tā kā man ir mierīga sirds. Un es varu fokusēties uz to, kas man ir jādara, un lai tā uzstāšanās ir gana iespaidīga. Tad kā tu tās tomēr tās bailes pārvari? Varbūt tu skaties vienā punktā uz žūrī, vai nu tu dziedi pati priekš sevis. Kā tu ar to cīnies, tur uzējot augšā? Protams, tās sirds daudzās, un tu vēlies to dziesmu nodziedāt tā, kā tu esi iedomājies, un tad parasti, lai mazinātu tās bailes, es aiztaisu acis, bet es zinu, ka tas nav pats labākais. Padomās, ka guļ un dziedi. Tādēļ tas izaicinājums, jo caur acīm tu vari nodot to enerģiju un to stāstījumu, to vēstījumu, bet pastīties acīs žūrijai vai skatītājiem, tas tomēr ir tāds, tur jābūt savai daļai drosmes. Nu, tas ir tas, ko šogad es centīšos izdarīt, jo pērn bija tā, ka tiešām gribējās taisīt tās acis ciet un vaļā nē. Bet kas ir tas tavs motivators, tas dzinējs spēks, kas tev ot lika šogad arī? Nākam vēlreiz dziedam, ka vajag uziet uz tās skatuves, nodziedāt. Kas tevi motivē? Tā ir tā kaislība, jeb mīlestība pret mūziku, kas man ir jau ļoti daudzus gadus pavadījusi, un viņa vienkārši nerimstās. Un es vienkārši vēlos tomēr sev pierādīt un parādīt, ka ir jādara tās lietas, vai kaut ko darīt un iet uz priekšu un nepadoties galvenais. Jo tā sajūta ir tāda, jā, ka tu to varbūt pasaka nē, bet tu tomēr atliek izvēlēties, vai tu bet, iesi projām vai tu tālāk. Bet nē, tevi motivē kā nu, cīnīties uz priekšu vai visas rokas? Palēju. Ir dažādi brīži. Ir dažādi. Man liekas, tas ir pēc tāds noskaņa. Pēc noskaņām, jā, jo ir brīži, kad tu jūties, kad viss būs kārtībā un tu varēsi vienkārši ej un dari, un ir brīži, kad jā, kad tu gribi vienkārši bišķīt no tā viss. Vai tu esi dzirdējusi vārdu salikumu kopā spēks? Nē. Kā tas šķiet, ko viņš tev personīgi tev viņš nozīmē? Kopā spēks? To es saprotu, ka tu neesi viens tajā, ko tu dari un uz ko tu eji, ka tev ir jā, ko tu eji, tie paši draugi ģimene, kas droši vien tādā ziņā tev palīdz piepildīt savus sapņus. Un kā tu ikdienā vispār sasniedz to mūziku? Kas ir tas veids, kādā tu viņu, nezinu, radio mašīnā vai nu mūzikā, telefonā tieši? Jā, visādos veidos. Pārsvarā tas ir telefons. Jo tas ir vienmēr līdz, un vai no austiņās, vai vienkārši uzslēdz internetā visu, kas interesē. Bet jā, radio mašīnā braucot visādos veidos, arī vienkārši dungojot, atceroties kaut kādas dziesmas. Nu, tagad nobeigumā tāda īsa jautājuma blīca. Es tev uzdošu divas variantas, un tev jāizvēlas par viņiem. Tur nekā sarežģīta. Melns vai balts? Balts. Kāpēc tieši balts? Tas ir gaišs, tīrs, nevainīgs, iedvesmojošs. Rīts vai vakars? Rīts arī kaut kā, kad ir jauna diena, jauns cēliens, saule, aust. Tā kā ir sākums kaut kam. Nu, un mūsdienu aktuālākais jautājums – Facebooks vai Instagram? Instagrams. Kāpēc tieši Instagram? Man patīk tas formāts, kad var kaut kā ērti un vizuāli baudām skatīties tieši bildes. Tu vairāk vizuāli uztur, ne teksta veidā, bet vizuāli. Vizuāli. Nu skaidrs, labi, lai tev forši viss, lai foršas dziesmas, lai izdodas. Paldies, labi.